Strazdas simbols – baznīca, celta no 1591. Līdz 1596. gadam. Tā ir mazākā un vecākā mūra baznīca novadā, viena no vecākajām Kurzemē, un saucas Baltā baznīca. Baznīcas dārgumi, kas saglabājušies, ir altāris no 17. Gadsimta, divi koka soli, kurus darinājuši baznīcēni ar dekoratīviem gliemežnīcu galiem, baznīcas zvans un 18. Gadsimtā darinātas ērģeles. Baltās baznīcas tornī ir ne tikai krusts, bet arī gailis, kuram ir kājas, kas ir liels retums. Kāpēc smailē ir tieši gailis? Ir vairāk skaidrojumi. Viens no tiem, ka gailis simbolizē modrību.